Re! Viss ēters ir te! Eduards Baķis ir viens no Latvijas jaunajiem zinātniekiem, kurš ar saviem pētījumiem ir labi zināms nevien mūsu valstī, bet arī citur pasaulē. Viņš ir ieguvis izcilu izglītību ārzemēs, Imperial College London, ieguvis doktora grādu un tagad atgriezies Latvijā. Turpina jau šeit aizsāktu pētniecības virzienu, kas ir saistīts ar zaļo ķīmiju. Un tas ir arī ļoti aktuāls Eiropas kontekstā. Kā, man liekas, ka viņš šeit atnes tādas jaunas vēsmas, tādu prasīgumu pēc ļoti augstas darba ētikas. Tas ir tas, kas mums vajadzīgs, lai zinātne šeit attīstītos. Latvijas Universitātes ķīmijas fakultātē Eduards pēta jonu šķidrumus. Starp citu, tie atklāti tieši Latvijā vairāk kā pirms 100 gadiem. Eduards konstruē jaunus šķidrumus un ik pa brīdim dodas uz Franciju, lai izpētītu to derīgumu rūpnieciskajos procesos. Ik gadu pasaulē rodas ļoti liels daudzums naftas pārstrādes blakus produktu, kas ir gaistoši, bet tomēr nedara ne par dabas gāzi, ne par degvielu. Ar jaunu šķidrumu palīdzību mēs varam panākt, ka šie gaistošie blakus produkti tiek pārvērsti lielmolekulārās vielās, kuras ir šķidras, kuras mēs varam pildīt iekšā benzīna bankās. Kāda jēga no jaunu šķidrumu šādos procesos? Mēs varam aizstāt ļoti korozīvus un toksiskus katalizatorus, kas ir tiešām vēsturē nogalinājuši cilvēkus ar jaunu šķidrumiem, kuriem šo toksisko īpašību nepiemīt. Paralēli saviem pētījumiem Eduards arī paspēja pasniegt lekcijas studentiem. Es mācu studentiem ķīmiju, vispārīgo ķīmiju. Tāpat arī vadu zinātnisko darbu diviem studentiem maģistra programmā. Viņi bieži vien cieš no manis, bet tas viss, kā zinām, ir zinātnes vārdā. Viņš ir ļoti draudzīgs, viegli ar viņu sastrādāties. Viņš arī cenšās daudz iesaistīt jauniešu, pievērst viņus pētniecībai. Lai gan Eduardam ir bijušas iespējas savā jomā strādāt arī ārvalstīs, viņš tomēr izvēlējies palikt Latvijā. Mēs tik bieži vien sūkstāmies par to, ka nevar dabūt to un šito, bet pamēģiniet ievilkt internetu Vācijā vai Francijā. Pamēģiniet kaut ko nokārtot oficiāli. Jums nav tik slikti un arī zinātnes pētniecības infrastruktūra pēdējos 10-15 gados ļoti labi uzlabojusies. Ķīmijā ir nedaudz vairāk kā 100 elementu un tas, ko tie var pastrādāt, nav iepriekš paredzams. Tas arī aizrauj Eduardu savā darbā, jo neviena diena nav identiska. Vislielākais gandrījums, protams, ir, ja tu esi izvirzījis kādu hipotēzi savā galvā, ko varbūt nav atbalstījis neviens cits tev riņķī un literatūrā, un ja tu pēc eksperimentu un saproti, ka tava doma izrādīs uz pareizi, tas ir jauns stimuls doties tālāk. Lūdzu Birziņš, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.